Re, viss ēters ir te! Viss, ko mēs darījām, bija veltīts mūsu ģimenēm, tautai un valstī. Tā uzsver barikāžu dalībnieki balvu pusē. Cilvēki no visas Latvijas piedalījās barikādēs, un no ik gadu viņi dalās savās atmiņās un pieredzē par to, cik liela nozīme ir demokrātiskām vērtībām un Latvijas neatkarības saglabāšanai. Barikāžu dalībnieki, no kuriem vairums 1991. Gadā bija vēl studenti, sanākuši balvu novada muzejā. Šeit notiek viens no pirmajiem šī gada pasākumiem Latgalē, kur daloties atmiņās, viņi kopā atceras laiku, kas izšķīra Latvijas turpmāko nākotni. Tieši no balvu rajona tā vieta, kur brauca mūsu cilvēki, bija Zaķu sala. Un arī laikam tā zīmīga, ka šodien mums ir pasākums, tad, kad arī Zaķu salā tiek iedegti simboliskie ugunskuri. Barikādes pamatā bija tātad signāls rietumiem. Tur bija ārzemju žurnālistu ļoti daudz, tātad viņi filmēja preses relīzes, mūsu tautieši var cekot angļu valodā sūtīja. Nu, lūk, tātad. Un arī austrumiem signāls. Lūk, mēs neesam tā teikt, liku roku ņemam, mēs kaut ko varam, lai gan nu mēs ieročiem, protams, jā, bet tomēr. Kādāt nāks mana diena, saulē liesmas paglabās, Daugavu dvēslī aiznesīs, melnās vēļu debesīs. Par vēsturi ir jārunā ģimenē, jārunā skolā, jārunā muzejos, jārunā sabiedrībā. Un lai neatkārtotos tie sāpīgie notikumi, bet lai mēs saglabātu šo lielo mīlestību. Barikāžu dalībnieku mērķis bija aizstāvēt savu valsti, un Ukrainā notiek pašlaik pilnīgi tas pats no Latvijas puses ir tik liela palīdzība Ukrainai, jo mēs esam to izjutuši. Daudzi no klātesošajiem piekrīt, ka pirms 32 gadiem barikādēs jutās līdzīgi kā šodien, tomēr aizvien jāpievērš lielāku vērību tam, lai mazinātu domstarpības starp dažādām etniskām, sociālām un cita veida sabiedrības grupām. Cilvēki stāvēja ar muguru pret Saeimu. Pēdējos gados diezgan bieži cilvēki gribētu stāvēt ar seju pret Saeimu, ja, un prasīt, teiksim, bieži vien varbūt arī cilvēcīgāku attieksmi, jo plaisa starp cilvēku parasto un valdošajām aprindām ir kļūsi laikam pārāk skarba. Tāpat ik gadu ir ļoti svarīgi pieminēt tos septiņus cilvēkus, kas barikādēs gāja bojā. Viņu vidū arī šoferis ar dzimtas saknēm Preiļu pusē. Roberts Mūrnieks bija pirmais barikāžu upuris, gāja bojā tieši 16. Datumā. Un šodien būs vairāki pasākumi, lai pieminētu viņu un godinātu. Barikādēs piedalījās aptuveni 50 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju, no kuriem 35 tūkstošiem piešķirtas piemiņas zīmes un pateicības raksti. Ausma Sprukta Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.